Asus BTF atšifrējās kā Back to the Future vai Back to Front. Izvēlies, kurš labāk patīk. Šis būs tāds laisks pārskrējiens pāri jaunākajām datoru komponentēm un arī kanālā pirmais baltais bilds. Nu daļēji balts. Kā arī nedaudz benchmarku tīri, lai varētu saprast, kas ir kas īpaši ar jauno 4070 Ti super videokarti. Ķersies klāt būvēšanai un tad vēlāk jau video gaitā arī par visām četrām komponentēm, kuras tika izraudzītas, lai šādu bildu vispār uztaisītu. Par korpusu gan vēlāk pēc būvēšanas atsevišķi. Visa centrā ir baltā mātesplate. Asus TUF Gaming Z790 BTF Wi-Fi. Tās galvenais un principā vienīgais ievērības cienīgais trumpis ir fakts, ka konektori ir novirzīti uz mātesplates aizmuguri, kam būtu jāsamazina vadu parādīšanos korpus priekšējā atvērtajā daļā. Uzreiz jāmin, ka lai šādu mātesplatu lietotu, tev ir nepieciešams saderīgs korpus. Un tādu vēl nav milzuma daudz. Ir daži un Asus man atsūtīja par laimi arī saderīgu korpusu. Kopumā visi konektori ir ierastie. Nekas īpašs nav arī PCI Express slotiem. Ir viens 5.016, ir divi PCI Express 4.4. Interesantākā lieta gan mātesplates priekšā noteikti ir videokartes strāvas spraudnis. Tu savieno savu videokarti ar to patiešo. Un vēl videokartes izņemšanai ir tāds interesants jauns rokturis, lai to izņemtu. Agrāk, ja atceries, dārgākajām mātesplatēm bija tāda poga, kas spaidījās. Tagad ir šās te rokturis. Mātesplata ir standarta Z790, tāpēc atbalstīs visus Inteļus ar LGA 1700 līgzdu, jeb 12, 13, 14 paudze. Tā ir arī 4 DDR5 atmiņas sloti, atbalstot līdz 7200 MHz RAM. Aizmugurē ir arī ierastie porti, un kas man personīgi patīk, ir, ka Asus beidzot ir nolēbeļojis, cik ātri ir USB porti. 4 5 GB, 2 10 GB, 1 20 GB USB-C, kā arī 2,5 GB LAN ports. Cerēju, ka būs boršu. 10 gigu, lai video montētāji var priecāties, ka no iekšējā tīkla var 10 gigās ieraut datus, bet nu, laikam pēc pāris gadiem tikai. Ir arī Wi-Fi 7 atbalsts, un ja neesi redzējis kanālā Wi-Fi 7 skaidrojošo video, tagad ir lielisks brīdis aizdoties to noskatīties. Tālāk kā nākamais punkts nāk AIO jeb All-in-One dzese arī no TAFA. Tiesa melna, būtu jau bijis šik, ja tā būtu balta, bet nu, neko darīt pa lielam. Un šeit nekā tāda pārsteidzoša. Šī ir tiesa arī vienīgā detaļa šajā bildā, kura ir ar vadiem priekšā, jo dzeses trubas un ARGB vadi tāpat nu, karājās nosacīti priekšā. Kopumā jau dzese kā dzese ir te pāris savādāki risinājumi izdomāti, kā saspraust vadus, bet visā visumā dizains ir interesants, logucis liels un agresīvs, bet nu vispār labāk jau būtu ņemt kaut kādu lienu Lee Corsair vai ROG balto dzese pie šāda te baltā bilda, lai nejauktu estētiku visam pīslim. Nākamā jaunā lieta ir TUF 4070 Ti super videokarte 16 GB overclocked versija, kuras spējas iegriezīšu dūmā vēlāk, bet kopumā, kā jau teicu, tev vairs nav nekādu vadu. Tā ir papildus spraudnis bez PCI Expressa, kurš tad arī no mātesplates patiešo velk elektrību. Un mātesplatei aizmugurē ir izvēle vai un tas nestabilais Nvidia 12 pinu ports vai klasiski vecie labie 8 pinu porti un veseli 3. Un tos arī šim bildam izvēlēšos. Nokai, kad viss būs sabūvēts, padalīšos arī, kā bija vispār būvēt, jeb tas, ko tu neredzēji aizkadrā. Kad viss ir salikts kopā, ir jāsaka, tik tiešām glīts bilds. Tie daži melnie akcenti uz mātesplates labi saiplūst kopā. Un, protams, ka pilnībā balts būtu bijis kolosāli, bet kas ir, ar to ir jādzīvo. Tātad korpus – skaists un smuks, pārdārgs gan. Datekstā ap 170 eiro, kas noteikti liekušo skatīties kā uz prēmium korpusu. Un pa lielām šaibām jau tas arī tam atbilst. Visvairāk man patika, ka šis ir saderīgs gan ar tradicionālajām mātesplatēm, gan šīm te jaunajām BTF, Stealth, Zero sauc kā gribi. Visi caurumi ir pieejami un pārdomāti salikti. Būvētajā bija ļoti viegli, visas malas atnāk vaļā ar klipšiem, nevis skrūvēm, kas kopumā ir forši, bet vienā brīdī arī ir mīnus. Par to bišķi vēlāk.
Iekšā jau ir 4 ARGB ventilatori, kuri ir klusi, labiem lediem un man noteikti patīk reset pogas esamība korpusa priekšā. Kādam mīnus šķitīs tas, ka priekšā nav atsevišķi austiņu un mikrofona caurums, bet gan kombinētais, bet ja ir USB austiņas, tad šis ir sekundāri. Ideāli, ja vajag konferencēm sasprauz, tur iekšā ātri kādas lētās telefona austiņas. Korpuss pats par sevi ir diezgan pasmaks, bet robusts un neļogās negorās, kad ap to darbojies. Korpusa vadi jaunāk visi smuki salikti kopā, lai priekšējais panelis ir viens konektors, HD audio ir viens, USB ir katrs viens, un visu ir ļoti viegli sasprauzt. Gaisa plūsma te mierīgi staigā cauri vispār nekādu problēmu. Es izvēlējos konfigurāciju priekšā iekšā un visur citur laižu ārā. Tā kā šis ir lielais korpus, tad te augšā var droši likt 360 radiatoru un klasiskas mātes pats gadījumā pavirzīt uz pāris skrūvēm uz priekš to vadu noslēpšanas vietu. Un ja runā par vadiem, tad te ir mans lielākais mīnus vai pretenzijas pret šo korpusu. Manā prātā, ja ir liels korpus, tam pēc noklusējuma ir jānāk ar ļoti daudz vietu vadu noslēpšanai. Un šādam bezvadu bildam tas ir īpaši svarīgi, jo viss ir tā aizmugurē. Korpusā jau sākumā ir labi novilkti vadi aizmugurē, ir dažas foršas vietas, kur var aizlaist, piemēram, mātes platas strāvas vadu, ir visiem citiem vadiem gropītis ar velkro, bet tad sākas lielie pigori. Mātes platas pins, videokartes 3 pini un man vēl iedomāties, kas notiktu ar to miskastes Nvidia 12 pinu konektoru, tie visi iet augšā vertikāli un tiem nav nekāda tāda lēzena locījuma. Mans pirmais pārsteigums lepni iesprot dumā kompi bija, ka aizmugurējais panelis neturās klāt. Bija tāds kūkums tieši tajās vietās, kur iet šie te konektori. Un tie klipšu vietās arī padevās, tie visu laiku leca ārā no klipšiem, kas nenotiktu, ja šis būtu skrūvējumu sānu paneļu korpus. Bet jā, tad atkal būtu tev tāda nesmuka pumpa. Nu, anyway, baidzēja man tur baigi locīt tos vadus. Kas attiec uz šī bilda veiktspēju, tad varu iedot tikai videokartes datus no pāris spēlēm, jo un programām, jo visu šo skaistumu burtiski dažas dienas pēc šīs te kopā salikšanas un safilmēšanas man atņēma un aizveda tālāk uz kaut kādiem šoviem un izstādēm. Videokarte īsumā ir kaut kas starp RX 7900 XT līmeni bišķi zem 4080, tāpēc veiktspēja tam pietiek. Lēciens virs 4070 varētu arī nebūt tik ievērojams. Tā ka tādas lietas ar šo bildu un komponentiem, kā jau teicu, šis vairāk bija tāds build showcase, nevis komponenšu apskats, un domāju, ka nu tāds arī diemžēl īsti nesanāks, jo diez vai šīs lietas atgriezīsies, bet kopumā bija interesanti būvēt un man tomēr ļoti patīk šie te baltie bildi un es redzu nākotni arī šiem te Zero Stealth back to front tipa bildiem. Un kopumā vēl ir grūti saprast arī, piemēram, šārām te lietām cenu Latvijā, bet mātes plata bija vidē 370, korpus 170, zese kaut kādi 180 un videokarte it kā esot $800, bet Latvijā stabili droši vien būs 900 un uz augšu eiro. Bet tā kā jā, ar to arī palielam šajā video viss. Ja tu paliki līdz beigām, tad tu apmēram jau redzi, ka esmu citās telpās, vēl nelīdz galam un nefuli, jo man vajadzēja šo te bildu atvest uz šejien dabūt pie interneta uz jauno studiju. Tā vēl top un cerams, ka jau nākamie pilnvērtīgie video, kuri vēl nav pipelinā, būs jau šajā studijā un tad jau arī ar tevi tiksimies kādā no nākamajiem video. Atā!